Pasaules čempionāts hokejā interneta portālā TV3 LV. Ekskluzīvas spēļu tiešraides un atkārtojumi, prognožu spēles, jaunumi un fotogalerijas, kā arī vienīgi šeit komentētāja un hokejista Arta Ābola videoblogs. Dzīvojam hokejā. TV3 LV. Viegli ieiet zonā kanādiešu saspēle un vārti. Tavares no asa leņķa un bija nepieciešams 1,49 sekundes vairākumā un nepilnas 2 minūtes šajā spēlē. Ar labiem metieniem redzam it kā no tādas pozīcijas, kur gan Pāvils Leņķis neapstrādājot ripu, uzreiz izdarīja metienu Džons Tavares. Perijam un Raselam. Augstu virs pleca zem pārlikuma. Bezspēcīgs bija Edgars Masaļskis. Perijam un Raselam rezultīvas piespēles. Arī pārāk aktīvi mēs gribējām nospēlēt šajā epizodē. 2 spēlētāji bija pie apmalas, redzam, praktiski pret 1. Rasels sanāca pieslēdās uzbrukumu, ko es teicu, arī aizsargs, lai arī mēs bijām mazākumā. Un šī epizode, kad šī mūsu agresīvā spēle tomēr neataisnojās un tais laukums, teiks kanādiešu Stamkos. Pār priekšā Pečura izlaiž Džonu Tavaresu un glāb situāciju Edgars Masaļskis. Spēlēt asa agresīvi, bet nevajag pelnīt dums noraidījums. Un vēl viens neatvērāms metiens Stevens Stamkos. No sava punkta. Tā puse vai drīzāk jāsaka tā, ka kanādieši pārāk labi ir spēlēs, kā vairākumu izspēlē. Teicams, neatvērāms metiens. Ir kā paspēja jau Edgars pārētos trāpīja arī. Edgaram tomēr atrod ripu ceļu vārtos un rezultāts kļūst 2-0. Stevens Stamkos, 51 vārti NHL regulārā sezonā. Andersons klūp nelaikās, zaudē ķiveri un spēle tiek apturēta. Tas izstās pret apmalu pēc tam vēl. Redzēsim atkārtojumā, kas īsti tur notika, katrā gadījumā paklup. Andersons, nekā kanādieši pārkāp noteikums, tagad mēģis Dušēns, piespēl Burkam, Burka mētiens, Dušēns pie ripas aiz vārtiem, Burks. Vitnīs un spēcīgs mētiens ripu vārtos, Giordano ļoti precīzi gar pašu vārtu stabiņu. Un 0-3 un atkal skaitliskajā vairākumā. Redzam, aizsargs bērns dodas jau tur ieņemt pozīciju vārtu priekšā un izdara arī metienu. Bērns reģis pret viņu, arī nonāk pie Perija. Perijs dodas uz vārtu priekšu, piespēli un izspēlēts kāpēc notīm un Tavares tukšos vārtos triec ripu. 4 noraidījumi, 4 zaudētu vārtu, Messie var līksmot. Šķērsojas ripu zilo līniju, kad cikls jau bija pretinieks zonā. Šeit vēlreiz atkārtojumā Tavares gūtie vārti. Skatiens, kur ir ripa, maksā to, ka ir izgājums 1-1. Bārns. Un vēl viens noraidījums un ripu vārtos. Un aizturētā soda laikā un rezultāts kļūst jau pagalam nepatīkams 0-5. Neatstāja zonu un redzam, bērns lauzās uz priekšu, izdarīja metienu un pie ripas tiek viņa partners līdz ar to. Spiests kapitulēt arī Raitums. 30 sekundžu pārtraukumu tikmēr pieprasa Oļegs Znaroks. Pamaina mūsu treneru vairākumā. Tagad Džeriņu vietā Redliku, Miķeli un Laura Dārziņa ir Jānis Sprukts. Esam noslēgts zonā. Labi izspēle. Dārziņš. Un ripa vārtos. Miķels Redliks. Nu līdz tukšiem vārtiem. Zvanīja tiesnēs, skatīsies ar kāju vai ko, bet labi. Redlika izpilnēja vienkārši ripu trāpīja. Redzam Jānim Spruktam uzreiz tālāk Laurim. Lauris var pats mest. Izdara piespēli Miķelim. Vārtu gums netiks ieskaitīts. Domāju, ka nebūs vārtu gums netiks ieskaitīts. Apzināti kustību uz vārtiem manā skatījumā. Jā, var jau teikt, ka viņš gribēja pieņemt ripa kāju no ātri. Pieņemts ir lēmums. Nav vārtu. Viens skatītājs, tāda oficiālā statistika ir ieradušies šeit, SAP arēnā, bet tagad Giordano ripu vārtos.
Del Zotto. Stamkos. Valsts piespēle ar vārtiem uz Tēvs. Nu tagad Maiers metiens. Principā prasījās piespēle Tavaresam. Tavares tiek pie rips. Vēl viens metiens. Izdodas atsisties Latvijas izlasē. Un Štāls dodas uz priekšu. Mēs individuāli Del Zotto apspēlē. Tas viņam izdodas metiens un vārti! Georgijs Pujats pieslēdzas uzbrukumam un pārspēj Čēdu Džonsonu. Georgijs Pujats gūsta vārtus šajā epizodē. Skatāmies, kā viss sākās. Tāla Mejas piespēle. Nu, nepārāk tāls Štāls. Tur šķērso vidējo zonu, apslido Del Zotto. Un arī atrod ceļu starp Čēdu Džonsonu aizsargiem. 1-6. Tas parāda vēlreiz to, ka skaista spēle pa tīru ledu, tik viegli vārds nav gūt. Tāda vienkārši ir kā spēle. Uzņēmās aktivitāti ir Štāls, metiens pa vārtiem. Kanādieši. Sprukts. Daugaviņš. Džonsons atvēja ripu. Ripu atkal Daugaviņam. Karsums. Daugaviņš labi piespēle Jerefejevam. Vārti! Nē, vārtu staps. Pasteidzāmies.